Pateicības no Dieva, kā to saprast, lai es dzīvoju šajā pasaulē, kurš cilvēks grēko. Kā jūs svētos rakstus teica, ka ir kurš taisnīgies vismaz 7 reizes dienā grēko. Un tas, kā mēs varam sevi pasargāt no grēka. Kādreiz 5. Gadsimtā svētais Augustīns, lielais baznīcas doktors un vīskaps, viņš ir teicis, ka tas, kas patiesi mīl, tas neļēma. Līdzpīgi no mums, dargi istoticīgie, jātiesis pēc šīs istas mīlestības. Un šī mīlestība nāk no Dieva. Ja mēs patiesi mīlam Dievu, patiesi mīlam cilvēku, kas mēs neļēmojam. Un tiešām tas arī mums palīdzēs arī vismaz ilgāku laiku arī izvarīties no grēkiem un būt tādā svedeļas stāvā. Jo pēc grēkosības mēs tādā stāvā atrodamies. Mums zinām, ka šīs stāvās ir nepieciešams, lai tajā brīdī, kad Dievs pēc mums atnāks, lai mēs tiešām būtu šajā svedeļas žēlstības stāvā. Un arī apustulis Jānis turpinā, ka no tā var pazīt Dieva bērnus un vēl no bērnus. Katrs, kas nerīkojas taisnīgi, nav no Dieva. Tāpat arī tas, kas nemīl savu brāli. Ja mēs tiešām patiesi mīlam, tad mēs negrēkojam. Un mums arī par šīs mīlestības arī attiecas. Ar evaņģēlī dzirdējām par šiem diviem apustuliem, kurus Jēzus ir aicinājis, šiem diviem mācekļiem, apustulis Andrejs un viņa brālis Simons. Jēzus aicina visus, bet dažus cilvēkus viņš aicina īpašai sūtībai. Ar Andreja starpniecību tika aicināts arī vārds Simons Pēteris, kas vēl kļuva par visu apustulu galvu. Jēzus aicina visus, un daudzi neatpēc viņa aicinājumu. Un nesekoja viņu. Daudziem no tiem, kas sevi uzskata par neticīgiem, ir kreiz skaidrojumi sajūtuši Jēzus aicinājumu. Jēzus aicinā visdažādākos veidus. Un visos laikos aicina bērnus, jauniešus, pieaugušus. Tu vidū ir strādnieki, studenti, tirgotāji, akadēmiķi, lauksaimnieki. Daudzi ir atbildējuši pēc šaubīšanos un ir saglabājuši ticības savu mūžu. Citi savukārt ir izsietuši kārdinājumus un pārbaudījumus. Un attīstībā propagandā dažus ir ievainojis, kā salmu nogļāva traustus stāvus. Bet Dievs turpinā aicināt. Bieži tas notiek ar citu cilvēku starpniecību. Apustulis, ka garā apkaroti cilvēki runā Dieva vārdā, vecāki runā ar saviem bērniem. Un kristiešu priekšzīmē Kristus baznīcas svētīgais darbs ir spēcīga liecība, kas mūkņā cilvēkus atbildi Dieva aicinājumu un seku Kristu. Arī evaņģēlī šodien arī dzirdējām, sākas ar vārdiem, ka Jānis stāvēja kopā diviem saviem mācekļiem un ieraudzījis tiem Jēzus acīm būt Dieva jēgas. Un tas tiešām šie vārdi. Un teikt, Jānis Kristītājs, viņš atpazina Jēzu Kristu Mesiju, šo Mesiju, kurš atpiesīs pasauli caur savu ciešanu. Par to jau vairākas reizes runājis pravietojs Isaijs, arī savu pravietojumu, un atklāja, kāds būs šis gaidītais Mesija. Viņš teica, ka viņu vedīs uz nogāvušanu, viņš neatdarīs savu moti. Tas, ka tiešām Jēzus Kristus ir patiesi Dieva Jēzus. Dargumās ar Kristu, mēs bieži vien baznīca tieši visas laikā pirms komunijas priesteris izsaka šos vārdus lūk Dieva Jēzus. Un svētā komunijā Kungs nāk pie mums, lai mēs tiešām ne tikai baudītu
šajā pasaulē, ja tā mēs ceram to izmantot mūžīgu dzīvi. Zinām, ka šajā pasaulē, lai izdzīvotu, protams, nepieciešamu barību, šo barību mēs varam iegādāties no veikals, no tirgu, bet paši kaut izaudzināt, bet tas, ka šī barība, kas mums dod mūžīgu dzīvi, tā ir Kristus patiesamies un asmas. Un priestīs arī vēlstī izsakušos vārdus, kur Dieva Jēvs, kas nes pasūs grēkus, viņš arī pielika vārdus no apakūrusa grāmatas, svētu Jāni grāmatas, ka svētī ir tie, kas aizsināti uz Dievu mīlestību. Un tā mēs pieņemam Jēzus Kristus svētu miesu un asinis, kas dot mums iespēju iemantot mūžīgu dzīvi. Tā ir varība priekš mūžīgas dzīves. Un tāpēc arī Jēzus arī saliekas šo upuri uz krustā, lai ne tikai mums varotu šeit uz zemes, bet lai mums galvenais aizvestu pie sava debesu Tēva, lai mēs varētu baudīt šo Dieva mīlestību visu savu mūžību debesu valstību. Un mēs atgriežoties tieši pie šiem diviem mācekļiem, kurus ir aicinājis, ka tā arī redzām, abi mācekļi dzirdēja jau vārdus un seko Jēzu. Nozīmē, ka Jānis Kristītājs ne tikai mēģināja tur aizturēt savus mācekļus, bet viņš ar lielu prieku visu palaidā, lai viņu sekotu Mesiju. Un mēs redzām, kā pamazām, gan apustulis Andrejs, gan arī apustulis Simonis, nākamais Pēteris, viņš viņu no sākuma atklāja Jēzu kā Mesiju, kā Jēzu Mesiju, kurš bija sūtīts un labšo pasauli. Tad viņi vēlāk atklāja, ka Mesija ir arī, viņš ir patiesa Dieva dēls. Un vēlāk viņi pēc Kristus augšām celšanas atklāja to, ka Jēzu un Kristu, Dieva dēlam, vajadzētu ciest par mūsu grēkiem. Tāpat arī mums, darbi brēmās Kristu, arī mūsu dzīvē, bieži vien mēs arī augām savu visiem pakāpējumus. Protams, ka mazu bērnu, man mazā bērnam dzīdā nevar dot tikai pienu. Viņam nevar dot tādu nopietnu varību uz kārtu pirms nopietnām tādu jāvēlā pienu. Tāpat arī mēs augam savu ticību ar pakāpējumus. Sākumā mazliet mēs atpazinām Jēzu Mesiju, pēc tam mēs atpazinām Dievu dēlu. Tad mēs arī saprotam arī šo arī mācību, šo evaņģēliju, ko Kristus mums grib atklāt. Un tikai Dievs šai situācijai viņš nemainīgs. Dievs vienmēr paliek tas pats, viņš vienmēr ir mīlestība, harmonija, skaistums. Un Dievs arī zina arī plānus attiecību uz mums, kas notiks ar mums pēc kāda laika. Un tāpēc viņš arī, kad dzirdēja evaņģēlijā, teica Simonim, tu esi Simonis, Jāņa dēls, tu tiksi nosaucts par Kefasu, kas tulkojumā ir Pēteris. Un mēs zinām, kas no tā izriet, ka Pēteris tiek iesaucts par redzamu galvu, Vasnes galva šeit uz zemes. Pēc viņš bija pirmais pāris, Vasnes pāris, un pēc viņa bija tik daudz jau 276. sekotājs tagad ir pasaulē. Atbildi Dievam nozīmē tikai ar prātu pieņemt ticības patiesības. Tas nozīmē dzīvot saskaņā ar evaņģēliju, dzīvot mīlestībā, jo Dievs ir mīlestība. Tāpēc arī Jēzus abiem mācekļiem, kas grib iepazīties ar viņu, teica, nāciet un skatieties. Jēzus aicināja mācekļus iepazīt viņu dzīvi. Un kurš šodien mācekļi var sastāt Jēzu un viņu iepazīt? Jēzus dzīvo savā baznīcā.
šķiroma no Jēzus un Jēzus nav šķiromas no baznīcas. Var gadīties, ka vajadzētu dēļ kristieši nevar izpildīt visus ārējos pienākumus, ko baznīca ir pieprasa. Bet principā nekad nevar teikt jā tikai Kristu, bet baznīca sev. Ja Kristus dzīvo baznīcā, tad arī baznīca dzīvo Kristu. No kura jau tā saņem spēku un mīlestību? Un tāpēc, lai iepazītu Kristu, ir jādzīvo baznīca un jāļauj, lai baznīca dzīvo cilvēku, kas grib atbildēt Dieva aicinājumu, baznīca vērt cilvēkus pie Jēzus.